Latvijā darbojas vairāki simti radioamatieru. Kaut arī viņiem nav noteikti īpaša aizsardzība profesionālajā darbībā, radioamatieri var tikt izmantoti X stundas gadījumā, ja valstī tiktu pārrauti galvenie sakaru tīkli. Kā darbojas radioamatieri un kā par tādu kļūt, stāsta Diāna Aboltiņa no Zemgales reģionālās televīzijas. Vācietis man atbild šobrīd. Es viņiem raidu signālu stiprumu. No vairāk nekā 300 radioamatieriem aptuveni 200 darbojās pastāvīgi, kas apvienojušies Latvijas radioamatieru līgā. Andrim Bruņiniekam ir derīga darbošanās licence un iespēja raidīt savā frekvenču diapazonā. Radioamatiera standarta komplekts viņam ir raidītājs, uztvērējs, telegrāfa atslēga, mikrofons, dators un antena. Tad antenā ir parasti nevis maziņš vadiņš, bet kaut kas liels nopietnas, tieši tāpēc, ka mēs klausāmies diezgan pavājas signālus. Viņi neizmanto kaut kādu infrastruktūru tīklu, ko saka, ar operatoriem ir izgatavojuši, uzstādījuši, bet viņi ir viens pret viens ar atmosfēras apstākļiem, ar zemes dažādām īpatnībām, jonosfēru, ar saules aktivitāti. Visi tie faktori iespēja rādīja viņus izplatību dažādos diapazonos. Lai Latvijā kļūtu par radioamatieri, nepieciešams nokārtot valsts elektronisko sakaru noteikto eksāmenu, iegūt sertifikātu un raidīšanas atļauju. Ja ir laba aparatūra, var klausīties un uztvert visu pasauli. Interesantākas lietas ir tās sauktās radioamatieru ekspedīcijas, kur speciālas komandas brauc uz kaut kādu vietu uz zemeslodes, un no turienes raida, un visa pasaule mēģina uztvert šo te vienu komandu. Interesanti, ka X stundas gadījumā, ja valstī tiktu pārauti galvenie sakaru tīkli, radioamatieri varētu būt tie atslēgas cilvēki, pie kā vērsties sakaru pārraidē. Nu, Latvijā, protams, amatieriem tāda iespēja ir un amatieri gatavi to darīt. Bet mums ir labi attīstīti citi tīkli, un lai mēs esam tādā mierīgā, teiksim, vietā, un nekādi tādi negadījumi mums nav bijuši, kur vajadzētu piesaistīt tieši amatierus. Bet amatieri ir arī, Latvijas amatieri gatavi dažādām izmaiņām un dažādiem notikumiem. Ja mēs to pašlaik tā nevaram pat prognozēt, kas varētu notikt kurā brīdī, un ja tas arī notiks, tad zinās, kurus sameklēt. Aizsardzības ministrijā norāda, ka viņiem nav informācijas par to, vai radioamatieriem ir kāds noteikts īpašs aizsardzības darbošanās status. Visdrīzāk nav. Taču mobilizācijas likuma ietvaros valsts apdraudējuma gadījumā var noteikt kārtību, kā iesaistīt attiecīgās personas pārvarēšanas pasākumu veikšanā. Diāna Aboltiņa, Igors Paļažājevs, Zemgales reģionālā televīzija.